Taisām unboxing. Šī ir ritīgi interesanta šojmašīna. Berneta Akademija B05. Paskatīsimies, kas tad viņai tāds ir interesants. Es taisu kastes reizēm mazliet savādāk. Redziet, kājām gaisā kasti ir. Parādīšu knīfu. Ja jūs taisat kaut kādus televizorus vai monitors vai kaut kādas šujmašīnas, tad šis ir tāds knifiņš unboxingā. Lūk, hops. Hops, un tagad jau kaste mums ir pareizi, un mēs smuki varam izņemt tik akurāti, ka var kaut kas krist ārā. Pirmā lieta ir tāds plauktiņš, tā kā pagarināt darba virsmu ar regulējumu kājiņu augstumu, tā kā var pieregulēt kājiņas, lai viņš nekustās. Forši montējās ļoti ērti un viegli. Otrā lieta šai šujmašīnai ir tāda, to parādīsim, attaisīsim vaļā, bišķiņā jātais vaļā, lai to var redzēt. Es nav daudzām citām šujmašīnām, šis smukumiņš. Otrā lieta, šai šujmašīnai ir lielāks un ātrāks motors, tādēļ viņai ir ātruma regulators. Ātra šujmašīnīte un lēna šujmašīnīte. Ātrā režīmā viņi strādā stipri ātrāk nekā lielākā daļa sadzīvu šujmašīna, tāpēc, ka dūrienu skaits minūtē ir stipri ātrāks. Tad viņai ir spiediena spēka regulators, tas attiecīgi pie kaut kādiem materiāliem. Nevajag, lai tik tā pēdiņas stipri spiestu, lai vienmērīgi veidot smukas šuvītes. Automātiskais diegi ievērēs, jūs šeit šo kloķīti spiežot uz leju, viņš ieies adats atstiņā un izvilks diedziņu cauri. Diegu nogriezēs. Tad ir foršas LED lampiņas viņai, ļoti labi izgaismot darba virsmu. Slepenā slēptuvīte, kur jūs varat glabāt visādas lietiņas. Tad ir vieta, kur var apšūt bikšu gals vai piedurknes, kā arī uzmontēt šo te plauktiņu. Likās viņš visam vienkārši. Tā te un hops, gatavs. Lūk, uzreiz darba virsmu palielinās un varat šūt jau kaut ko stipri lielāku. Kā arī kompaktā ir dažādi veida adatiņas. Es domāju, ka es viņas nesaukšu. Vienkārši vizuāli jūs varat redzēt. Dažādi veida pēdiņas.